Vasara ir savā plaukumā, un jūlijas atnesis spēcīgu svelmi, taču Rēzeknes iedzīvotāji par karstumu nesūdzas. Viņi izbauda saules starus un aktīvi atpūšas. Kā jūs uztverat tagad, kad ir tik karsts laiks? Jums patīk tāds laiks? Savā ziņā patīk, bet, ka tie darbi tādi, ziniet, ka jau vajadzētu arī kaut ko tādu darīt. Pa dienu nevar darīt, bet tā tīri labi. Jā, vajag siltumu arī vajag. Kā jūs atpūšaties tādā laikā? Strādāju, savā mazdārziņā strādāju, un šat kaut kur tā jau pat atpūšamies. Bērni atpūšas. Ezerā. Vakaros cenšos jau aizbraukt uz kādu ezeriņu, atpūsties, pasēdēt pie dabas tuvāk. Man ļoti patīk karstums, un es priecājos, ka ir tāds karstums. Agrāk dzīvoju Rēzeknē, tagad dzīvoju Krievijā, bet uz šejieni es braucu atpūsties. Karstumu spēju izturēt. Labāk, lai ir karsti nekā augsti. Dažreiz, protams, ir smagi, bet tas nekas. Dzeru vairāk šķidruma, cenšos neuzturēties spēcīgos saules staros. Tagad ir atvaļinājums, gatavojos doties atpūsties pie jūras. Diemžēl ne visiem ir iespēja aizbraukt pie jūras, taču arī tepat Rēzeknes pilsētā cilvēki var atpūsties pie ūdens. Košu ezerā arī darba dienās sauli un ūdeni bauda daudzi pilsētnieki. Lai arī daži cilvēki posta ezera apkārtni, tomēr šogad rēzekniešu atpūtas vieta ir iespēju robežās sakopta un kārtīga. Kad agrāk pie ezera bija galdiņi, te bija nekārtība. Tagad nav tik slikti. Pagājušajā nedēļā bijām šeit, viss bija kārtīgi, soliņi vēl bija, bet tagad tie ir salauzti. Manuprāt, to dara pārsvarā jaunieši. Mēs katru dienu ar savu ģimenes sievu un mazais dēliņš braucam uz šitu ezeru. Man patīk peldēties un tā karstā laikā iet ezerā sauļoties. Taujājot rēzekniešus, var secināt, ka cilvēki priecājas par karsto laiku, jo tādai esot jābūt īstai vasarai.